Kurā jūties īpaši ar Spice Home. Bauda būt mājās. Spice. Mani sauc Laura Saulīte, un šis kanāls tapis sadarbībā ar tirdzniecības centru Spice. Liels paldies epizodes atbalstītājiem Salonam Floaty un zīmolam Magna B6. Pie mums šodien ciemos ir žurnāliste Ieva Vārna. Pirmkārt, es gribēju tev pateikt lielu paldies, ka tu atradi laiku, lai atnāktu pie manas ciemos. Mēs jau aizkadrā runājām, ka tev jau šo piekdienu ir jādodas atpakaļ. Līdz ar to, tad, kad iznāks mūsu saruna, tad tu būsi iespējams Ukrainas karstākajos punktos. Mēs turēsim īkšu par tevi un sakosim līdz taviem sociālajiem tīkliem, kā mēs to esam darījuši līdz šim. Par to mēs parunāsim, protams, nedaudz vēlāk. Es gribēju vispārīgi nedaudz par tavu karjeru parunāt un sākt es gribēju ar kādu tavu citātu. Kad braucu no vidusskolas iesniegt dokumentus augstskolā, man bija pilnīga pārliecība, ka studēšu uzņēmējdarbību vai grāmatvedību, kādus no tajā laikā populārākajiem studiju novirzieniem. Taču pēkšņi galvā notika kaut kāds klikšķis. O, politologi, jāpamēģina. Ja pareizi saprotu, tad arī tavi vecāki tev bija ievēlējušies grāmatvedes profesiju. Kurā mirklī tu saprati, ka vispār procesi sabiedrībā, viss, kas saistās ar sabiedrības norisēm, tev ir būtībā daudz interesantāk par cipariem? Nu, te laikam, jā, par to, kāpēc, par to uzņēmēju darbību grāmatvedību, mana mamma savu laiku bija augstākās matemātikas ķīmijas pasniedzēja, līdz ar ko tas tie cipari un viss viņi ļoti vienmēr vēlējās, nu, lai tā kā es varbūt teju kaut kādā mērā viņas pēdās, bet es jau sen sapratu to, ka tas īsti nav tas, kas man interesē. Es esmu bijusi jau no bērnības diezgan radošs cilvēks un es nespēju iedomāties tādu darbu, kas būtu, piemēram, no 9 līdz 5 sēdēt visu dienu pie papīriem un strādāt. Tas vienkārši nav priekš manis. Un, jā, tajā 2009. Gadā, kad es braucu pēc vidusskolas iesniegt dokumentus Rīgā, es biju iesniegusi gan banka augstskolā, gan Latvijas universitātē, bet nu, kaut kā būtu tikusi gan tur, gan tur, bet tas kaut kāda iekšējā sajūta man tomēr teica, ka ir jāpamēģina tie politologi, un es līdz šai dienai to nenožēloju šo lēmumu. Bet tu politologu studijas nomainīji kaut kādā mirklī pret žurnālistikas fakultāti. Jā. Kā nāca šis lēmums, un vai neskatoties to, ka tu tomēr nomainīji to savu studiju programmu, tad varbūt tas sākotnējā izvēle politologa nebija gluži tev. Jā, bet es vēlāk pastāstīšu, vienkārši es jau esmu šobrīd atgriezusies pie tā paša. Es tā saprotu, kas bija saknē. Bet nomainījos politologus pret žurnālistiem, tāpēc, ka man tenī brīdī tas likās, ka tas ir pārāk sausi. Nu, tajā manu 20 gadu vecumā, kas sāka studēt, man tas likās pārāk sausi un garlaicīgi. Tikai teorija, līdz ar ko sociālo zinātņu fakultātē turpat blakus ir žurnālistu novirziens. Un tā nu kaut kā sanāca, jā, es nomācījos gadu politologos un tad pārgāju uz žurnālistiem. Bet es saprotu, ka ar skaitļiem to es vienasi sticu saglabājusi ļoti labas attiecības, ņemot vērā, ka tu stājies banku augstskolā, tad arī šis novirziens tev bija pietiekami tuvs un zināms. Vienkārši tā interese nebija par konkrēto. Jā, protams. Tas, ko es teicu, jā, ka man es vēlējos kaut ko tādu radošāku, bet nu, pabeidzu savus žurnālistus, bija man sanāk 5-6 gadu pauze studijās, tad es iestājos maģistrantūrā, starptautiskās attiecības diplomātija, Stradaņu universitātē, pabeidzu maģistrantūru, un tad laikam tomēr tas, ko es jau braucot studēt, tā pati politoloģija, tas man tomēr bija kaut kur klātesošs, un tāpēc es šobrīd turpinu studijas arī doktorantūrā. Mm.
Jā, tāds garš un pamatīgs ceļš noiets. Es arī lasīju, ka tu teici, ka patiesībā tu nekad nedomāji, ka tu turpināsi tik tālu studēt, ka tev vienmēr likās, es iegūšu bakalaura grādu, nu tad ar to arī būs pietiekami. Kas ir tas, kas tev motivē un mudina atgriezties studijās un turpināt un padziļināt, jo tava darba ikdiena, profesionālā darba ikdiena ir pietiekami intensīva un spraiga, un tev ir jāatrod vēl šis laiks studijām, kas arī tic paņem ļoti daudz enerģijas. Jā, protams, bet tas laikam ir tāds galvenais iemesls, bet ka man patīk visu laiku sevi pilnveidot, iegūt jaunas zināšanas, un tad, ja man nav šīs studijas blakus, man liekas, ka kaut kas dzīvē nu, pietrūkst, ka es stāvu kaut kādā veidā uz vietas. Jā. Un savukārt doktorantūrā tas, kas man īpaši, ko es sapratu, kas man ļoti patīk, ka ir iespēja arī strādāt ar studentiem. Un tas, ka tu esi ar jauniem cilvēkiem, tu var augt ar viņiem, tu viņiem iemāc kaut ko, tu var viņiem audz tālāk, paņem priekš sevis kaut ko, ja tu vari iedot viņiem kaut ko, tas man ļoti, ļoti patīk. Doktorantūra tādā akadēmiskā ziņā ir gandrīz tāds augstākais punkts, es domāju, kas tālāk? Šobrīd laikam nē, jo jāsaka godīgi, es šobrīd esmu arī paņēmusi akadēmisko gadu, jo dēļ 24. Februāra. Tenī brīdī, kad es sapratu, ka šī brauciena uz Ukrainu palika tik intensīvi, man vienkārši fiziski laika tam nepietika līdz ar to. Bija tik pieņems tas lēmums, ka uz gadu es nu, tā kā iepauzēšu ar šīm studijām, bet nu, tas noteikti nebūs tā, ka gadu, jo es zinu, ka tas man tāds iekšējais ir tāds, nu, tāda liekas, ka tas ir es sev esmu pati parādā palikusi par to, ka es esmu to nolikusi malāk. Tā ir nepadarīt darbu jā, sajūtu. Jā, un tas man ir tāds laikam arī no tiešām no bērnības, ka ja es kaut ko sāku, tad es to gribu pabeigt, un es to noteikti arī izdaru agri vai vēlu. Šogad tu rakstīji. Katra Latvijas dzimšanas diena man ir īpaša, bet šī ir vēl īpašāka. Atkārtošos, bet ir milzuma liels pagodinājums, vienlaikus pazemīga pateicība par augsto novērtējumu. Karš vēl nav beidzies, un mums ir jābūt kopā ar Ukrainu līdz uzvarai. Tu šogad rakstīji, saņemot valsts augstāko apbalvojumu, 3 zvaigžu ordeni. Saki, vai tev vispār bija sajūta, ka tu varētu saņemt ko tādu? Vai tas bija absolūti negaidīti? Pavisam noteikti nē, jo nu tā, ja pavisam godīgi jāsaka, protams, ka tas ir, kā jau es arī rakstīju, tas ir ārkārtīgi liels pagodinājums un tiešām milzu pateicība. Bet vai es to jūtos līdz galam nopelnījuši šobrīd? Noteikti, ka nē, jo nu, nekas jau nav beidzies. Un es vienmēr to esmu, nu es savu darbu, nu tas ir mans darbs. Tas ir tāpat kā ugunsdzēsējs iet dzēst ugunsgrēku, policists varbūt iet kaut kur, kur ir notikusi, kur kāds noziegums, viņš arī riskē ar savu dzīvību. Un manuprāt, tas ir tikai tas mans darbs, ko es daru, bet atkal no otras puses jau, protams, ka tas, ko citi saka, jā, bet tu jau var sēdēt Rīgā un rakstīt tās ziņas no, šeit pat no mājām, bet nu, tas man iekšējais ir tāds, ka manuprāt, man ir, kā lai saka, grūti stāstīt par kaut kādām lietām, kuras pat neesmu bijusi, un es nezinu, kā tas ir. Bet ne bez iemesla, tu atsaucies uz ugunsdzēsējiem un policistiem, ne bez iemesla mēs tās uzskatām par tādām varoņu profesijām, jo tur ir tas risks, un arī tu savā profesijā riskē. Es aizdomājos par to, ka man šķiet tāda patriotisma dzīsla tev rīt asinīs, jo tavs vecuts tēvs bija mežbrāls, kurš savulaik arī bija apbalvots ar daudz un dažādiem ordeņiem. Jā, Lāča Plešakāra ordenis un visi trīs jūra krusti, jā, viņš bija tāds ārkārtīgi liels valsts patriots un iespējams, varbūt jā, mums pat vienā dienā ir dzimšanas diena, tā kā varbūt tas ir tāds... Kaut kur pārmantojies. Jā, bet tas, ne, kaut gan es teikšu, ka man no bērnības ir no vecāki ir tādu mīlestību pret valsti un cieņu pret savu zemi un cilvēkiem ir tas tāds no bērnības ir ieaudzināts un par to es viņiem esmu ļoti pateicīgi. Man vecāka manu māsai ieaudzināja ārkārtīgi lielu mērtiecību. Mums vienmēr tā ir bijis, ka dzīvē nekas netiek rokās iedots pašam, viss ir jānopelna. Ja tev ir mērķis, ej uz to un neatkāpies. Ja tev būtu jāatkodē tāda sava
panākuma atslēga. Es, protams, nezinu, cik daudz tu uzskati sevi par tādu veiksmīgu un daudz sasniegušu profesionālu žurnālisti, bet kas tavuprāt tev ir palīdzējis tiešām kļūt par vienu no tādiem vadošajiem vārdiem žurnālistikā? Vai dieniņ, tas gan skaļi teikts ir, jo es, jā, man trīs patīk sevi kritizēt. Ordens. Man patīk sevi kritizēt un vienmēr piesiet. Pastaigas izcilos sieviešu saraksts, tā kā ir. Es teiktu, laikam, tas tā ir tā mērtiecība. Tā, nu, lai vai kādas būtu tās situācijas dzīvē, mums visiem ir gājis dažādi. Ir kaut kā tas, lai cik varbūt būtu bijuši dažādi tādi spēcīgi sitieni, vienmēr ir tas, kad ir jāceļās un jāiet tālāk. Un neskatoties varbūt uz kaut kādām lietām, man ir bijušas daudzas reizes, ka man liekas, kad ir jāmet pie malas tā žurnālistika, varbūt tas nav priekš manis, bet nu, kaut kā es joprojām te esmu un par to es esmu arī laimīga. Tu esi savā profesijā jau aptuveni vairāk nekā 10 gadus? No 2012. Gada. Tad 10 gadus, tuvojamies 11 gadiem. Ko tu uzskati par savas profesijas tādu lielāko priekšrocību, vai kas ir tas, kas tev ir palīdzējis noturēties un neatmest ar roku? Kāpēc tu vēl aizvien 10 gadus šeit dari to, ko tu dari ikdienā? Pirmais droši vien ir tas cilvēks, kas ir apkārt. Un es ārkārtīgi augstu novērtēju savus kolēģus, kas nav tikai kolēģi, bet ir kā ģimene. Un viņi ir arī tas, ka tev brīžos, ka tiešām ir, nu, ir smagi, emocionāli vai jebkādā veidā ir kaut kāda iekritiena, kad ir blakus tie cilvēki, kas tev var pacelt. Un noteikti, jā, tie ir kolēģi, otrs ir tas, ka šī nemitīgi mainīgā vide katra diena ir savādāk. Neviena diena nav līdzīga iepriekšējai. Un tas ir arī tas laikam, kas ievelk. Tas ievelk, man liekas, tik ļoti, ka šobrīd, kā es saku, es būšu šeit, kamēr man degs acis par manu darbu. Tad, kad tas vairs nebūs, tad es sapratīšu, ka ir kaut kas jāmaina. Šobrīd viņas vēl deg, tāpēc es esmu tur, kur es esmu. Un ja mēs runājam par lietām profesijā, pie kurām tev ir bijis grūti varbūt pierast, ir kas tāds, ko tu saproti, ka šajā profesijā varbūt ka tas līdz galam nesasaucas ar tavu personību vai ka tev ir grūtāk? Tas noteikti ir brīžos, kad ir jāspēj kaut kādā veidā atstāt tās savas emocijas tanī brīdī, kas tev ir nolikt malā, jo tu tanī brīdī, ka tev ir jāiet tajā kadrā vai ir jāiet tajā tiešraidē, lai arī tev gribas raudāt, bet tu nedrīkst to darīt. Tad tas laikam ir tas, jo es pati esmu ārkārtīgi emocionāls cilvēks. Un tas man šķiet ir sevišķi ļoti tāds liels iekšējais, kā es to saku, ka katrs Ukrainas brauciens prasa tādu iekšējo kara uzvaru pašam ar sevi. Jo skaidrs, ka tie visi stāsti un satiktie cilvēki un tas viss ārprāts, ko mēs tur redzam, nu, mums normāli, nevienam normālam cilvēkam psihi negrib pieņemt to, ko mēs tur redzam. Līdz ar to, jā, nu, bieži vien ir tā, ka vienkārši tu nu, nespēji lai kā tu censtos savākties, bet tas ar birst un tu neko nevar tur izdarīt. Mm. Ieslēdzās tas cilvēciskais faktors. Man nav bijis tā, ka nevar izkāpt no gultas vai nevar atvērt mājās durvis, jo, man atkal jāiet uz darbu. Darbs ir mans sirdslieta un es domāju, ka tāpēc es to varu darīt. Jā, man patīk mans darbs un kamēr ir šī sajūta, kamēr man atsteg, tikmēr es šeit būšu. Tas ir apliecinājums tam, ko teici jau iepriekš. Bet man šķiet, tā ir tā viena sajūta, kur cenšas notvert visi, kuri cenšas vispār atrast savu profesionālo ceļu. Un ir ļoti daudz, tu pat teici, minēji, ka tu strādā ar studentiem. Es ticu, ka arī viņi ik pa mirklim savu uzdod jautājumu, vai tas ir, vai viņu izvēlētais ceļš ir pareizs. Ja tev būtu jādod viens padoms saistībā ar šo, kā atrast to savu aicinājumu, savu profesiju, arī tu savulaik esi maldījusies, grāmatvedība, politologs, žurnālists. Kā sajust savu aicinājumu un varbūt atrast to profesiju, kurā tev tiešām degsāts? Tas šķiet ļoti grūts, ļoti grūtu padomu šādu dot, jo, manuprāt, laikam ir tad tas
tu, ne, nav tādas pareizās receptes, ko es varētu pateikt, kas ir pēc kā tad vadīties, lai atrastu. Nu, noteikti, ka ir jāsāk, un tad tu pats saproti, vai ir vai nav. Un, nu, jā, kaut kā tā man šķiet. Es, tādā sajūta jā, līmenī. Jā. Jo ļoti bieži mēs šķiet, mēs tos lēmumus pieņemam ar prātu, un tad, tad ir grūti degt acīm, ja tas ir prāts, nevis sirds lēmums. Bet arī cilvēki mēs esam dažādi. Ir, piemēram, cilvēks, varbūt, kurš strādā to darbu, varbūt viņam tur īsti nav līdz galam tā sirds, bet viņš to vienkārši dara, tāpēc, kad ir jāstrādā. Mēs esam tik dažādi, un es vienkārši esmu pati... Es esmu cilvēks tāds, ka man ir, ja man nepatiktu vide, vieta un tas, ko es daru, es to vienkārši nespētu darīt. Es esmu tieši tāda pati, es saku, ka es iznīkšu tādā. Jā, jā. Nu, es tiešām pazustu tanī brīdī. Jo man ir bijušas, es jau minēju, ir bijušas dažādas piedāvājumi un iespējas mainīt virzienus pilnīgi kardināli. Bet kaut kā es vienmēr esmu... ieklausījusies savā tajā sirdsbalsī, kas nu, man saka, ka nē, tas nebūs, noteikti nebūs. Un es nevienu reizi lēmumu, ka es esmu kādu piedāvājumu noraidījusi, neesmu nožēlojusi. Video aprakstā atradīs saiti, spied uz tās un ar kodu Magna B6 iegādājies Magna B6 Fast un Magna B6 Sleep ar 35% atlaidi. Es ne bez iemesla tevi aicināju pagājušajā nedēļā ar mani tikties, jo bija 24. Mums tas ir zīmīgs datums, man šķiet katru mēnesi. Šo piekdienu tu dodies atkal uz Ukrainu. Es lasīju tavus sociālos tīklus, un tur ir no tāda sirds siltuma līdz asarām un neizpratnē vispār par to, kā pasaulē kaut kas tāds var notikt. Tāpēc es atļaušos tev šodien diezgan daudz citēt, jo man šķiet tevis rakstītajā ir tik daudz tāda īstuma un tā, ko mēs nevaram notvert nekā citādi, kā tikai no cilvēka, kurš ir tur bijis un redzējis savām acīm. Es jau iepriekš vairāk kārt biju strādājis Ukrainā. Zināju, ka būtībā karš sākās jau 2014. Gadā. Un nu jau kopš pagājušā gada nogales, kad Krievija sāka koncentrēt spēkus un bija prognozes, ka būs šis karš, mēs regulāri braucām uz Ukrainu, aptverot gandrīz visu valsts teritoriju. Austrumos bijām 5 dienas pirms kara. Kad tas sākās, mēs jau bijām atgriežušies Latvijā, un es sacīju producentam, ko mēs darām. Tobrīd uz robežām bija bēgļu traumas. Viņa ierosinājums bija braukt uz Poliju. Ukrainas robeža stāstīt par bēgļu krīzi. Aizbraucām ar operatoru un sapratām, ir jābrauc iekšā. Pastāst, kā vispār ziņa par karu sākumu sasniedz tevi, jo man šķiet, mēs visi atceramies 24. Februāru šī gada. Es atceros, ka mēs atgriezāmies no Austrumu Ukrainas 21. Februārī. Trīs dienas pirms. Jā. Un tajā naktī, kad tas sākās, es atceros, ka es uzmodos naktī pēkšņi no nezinu kā, un es apskatījos telefonā un ieraudzīju šo breaking news, ka ir Krievija iebrukusi Ukrainas teritorijā. Un toreiz, protams, pirmais, kas bija, es sāku rakstīt, zvanīt saviem paziņām, nu, draugiem Ukrainā, kas notiek, vai viņi ir dzīvi, vai viss ir kārtībā. Un, nu, tas bija tāds, jā, tas bija pirmais, ko es izdarīju no rīta. Es gāju ar Ukrainas karogu pie Krievijas vēstniecības. Tas bija tāds, es teiktu, to nosaukt par tādu veidu izmisumu, jo es, man likās, ka ko lai dara, kaut kas ir jādara, kā es varu palīdzēt, ka es vienkārši nespēju nosēdēt uz vietas. Tas, kas man pārsteidz, lasot iepriekšējo citātu, bija tas, kad jūs ar operatoru sapratāt un pieņēmāt lēmumu, ka ir jābrauc iekšā. Kur ir tā baiļu sajūta? Vai tas nav klātesošs tādā mirklī? Bailes vienmēr ir.
tas ir cilvēcīgi. Es domāju, nevis es domāju, bet arī mēs esam runājuši paši ar šiem karavīriem, kas karo frontes pirmajās līnijās visiem ir baili. Bet tu saproti tenī brīdī, ka nu, tas ir tas mūsu darbs. Mums ir jāziņo. Mēs esam uztaisījuši šīs reportāžas par bēgļu straumēm šai pusrobežai. Bet mēs zinām to, ka tur otrajā pusē ir vispār notiek kaut kas ārprātīgs tiešām, jo tajā brīdī, kad mēs braucām iekšā tajā Ukrainas teritorijā, tur bija simtiem tūkstošu cilvēku. Tur bija sievietes ar maziem bērniem augstumā uz ielas, kuras bija vienkārši atnākušas pat ar kājām līdz tai robežai. Un tad, kad tu redzi to, tu saproti, ka nu jā, nu tas ievelk kaut kā. Tu saproti, ka tev ir, jā, nu, tev ir nu, jāmeklē tas, kā jāparāda tā nu, patiesā situācija, kāda viņa ir. Es domāju vispār, ka būt karstajos punktos, es nerunāju tikai par krīzes karstajiem punktiem, ir viens no tādas žurnālistikas profesijas interesantākajiem darba aspektiem, bet tad, kad es redzu, ka tu esi tērpusies bruņu vestē, un ka mēs ļoti labi saprotām, ka uzraksts uz muguras preses vairs neko īsti nenozīmē, tad šī sajūta, ka tu neesi pasargāts. Uzraksts presi drīzāk varētu būt pat kā mērķis. Bet nevarētu teikt, ka tu tenī brīdī, ka tu esi tur, tu par to nedomā. Bet tā laikam tā misijas sajūta, tā ir tas, kas ir pāri visam. Nu, tu jau rēķinies, ka tu brauc uz karu. Un, nu, atpakaļ ceļa jau tenī brīdī vairs nav. Es nenometīšu visu un neteikšu, ka es tagad skriešu mājās. Tu apzinies tos riskus, bet nu, kā es to saku, ka tas ir arī, es to redzu, ka tas ir arī mans karš, ka tas ir mūsu visu karš. Un jā, nu, es vienkārši neredzu citu iespēju. Es vienkārši esmu cilvēks, kurš nespēja sēdēt siltā Rīgā krēslā, kur man piegādāts ir kaut kāds ārvalstu ziņu aģentūra materiāli, un tad to vienkārši pārtulkot un uztaisīt sižetu latviešu valodā. Aiz katras kameras, aiz katra mikrofona ir cilvēks. Vienalga, vai tas ir Latvijas vai pasaules mediju cilvēks, bet tur otrā pusē stāv cilvēks ar jūtām, bailēm, mājās palikuši ģimeni un tuviniekiem. Lai cik liela pieredze būtu strādāt karā, visiem ir smagi. Cik ilgs bija tas mirklis, ka tu pieņēmi šo lēmumu, ka tu tur dosies? Vai tas tev bija pašsaprotam, vai tu nevienā mirklī neminstinājies? Tas bija uzreiz. Tas tu bija... pat tagad nedomāji Nē, atbildot. Tas bija uzreiz, jo tajā pašā 24. Mēs izbraucām uz Ukrainu. Beidzās ziņas bija jāizstāsta aktuālais, kas ir uz to brīdi. Un mēs pēc ziņu raidījuma jau bijām sakrāmējuši somas un braucām ārā uz Ukrainu. Jā. Bet par šo citātu, par to, ka aiz katras kameras ir šis cilvēks, ja to jau skatītājs neredz, kādu mēs emociju gammu paši piedzīvojam. Tas nav tā, ka mēs aizbraucam tagad meklēt kaut kādu sev adrenalīnu vai ko. Tu jau... Man vispār liekas, ka tas tiklīdz runa ir par tavu dzīvību, tas nekad nevar būt tikai profesionāls tāds lēmums. Protams, un nekāda arī, nu, kā saka, nekāda nauda arī to nespēja atvert, atsvert, jo šeit nav runa par atalgojumu vai par kaut ko tādu. Jo, nezinu, vienalga, ja man samaksātu, es nezinu, cik tas nekad dzīvē, nu, manai ģimenei nekompensētu man dzīvību. Tāpēc tas ir ārkārtīgi liels pārdzīvojums pašiem, protams, jo redzēt uz ielas smētājumies līķus, vienkārši izpostītas, salaustas cilvēku dzīves, sevišķi ir runa par bērniem un veciem cilvēkiem, kas ir, tas laikam ir tāds, nu, kas viss ir smagi, bet bērni un veci cilvēki, tu redzi to, ka ir šī nu, tāda nu, nepasargātība un ka, bezpalīdzība. Un, jā, nu, mēs esam evakuējuši arī paši gulošus cilvēkus. Nu, tās ir tādas lietas, ka tu, protams, izeitam pārdzīvojam cauri, bet skatītājs jau to
neredz galu beigās. Viņš redz šos šausmu skatus, bet tas, ko tas arī mums prasa, tas nav viegli. Tas, protams, nav viegli, bet neviens nesolīja, ka būs viegli. Tāpēc, Bet, ja mēs runājam par kaut kādu, nezinu, cik vietā ir šis jautājums par militāru sagatavotību, vai jūs esat vai tu konkrēti esi, es nezinu, noskaidrojusi, kādi ir potenciālie riski? Es domāju, vispār, lai atpazītu, ka šiem tur, es nezinu, lādiņiem nedrīkst tuvoties, vai tā kā aptuveni saprast to perimetru, kurā tu strādā? Tādas... Kara žurnālistu mācības mums nebija, bet kā reiz būs tagad, šonedēļ sāksies. Kad jau 12 reizes esi bijis. Bet jā, nu, tādā sagatavotības līmenī es uzskatu, es tā nebaidīšos teikt, ka mēs arī visi kolēģi esam, kas arī ne tikai mēs, kas braucam, jo ir arī kolēģi no Latvijas televīzijas, kas brauc un Latvijas radio. Nu, tu, tajā sākumā mēs visi bijām kā bērni autiņos tajā nu, sagatavotības līmenī. Tev ir arī citāts par šo. Jā, jo tu jau nezini, ko tagad ir tā, ka tu spēji atpazīt, kurš ir ienākošais, kurš ir izejošais šāviens, vai tur šauj, tiek šauts no grada raķetēm, vai ko tādas lietas tu jau šobrīd. Pat ienākošais un izejošais šāviens? Jā. Tas ir tas, ko mēs jau šobrīd jau paši Raus, jau, atpazīstat. Jā. Man ļoti tā aizkustināja, ko tu esi par operātoru Sergeju teikusi, kad ar tevi var iet karā. Un man šeit mēs ikdienā tik bieži izmantojam šos vārdus, neieliekot tam to dziļo domu vai vispār neizprotot, ko tas nozīmē. Ko tev nozīmē tā tava komanda, ar kuru tu brauc un esi šajās misijās, ja to tā var nosaukt? Cik lielai uzticībai ir jābūt arī tam otram cilvēkam, ar ko tu strādā, lai vispār spētu tur doties šajos karstajos punktos? Es domāju, ka, ja nebūtu tāds cilvēks kā Sergejs, es droši vien, ka nevarētu. Nu, varbūt varētu, bet tas būtu grūtāk, ja nebūtu šī sinerģija savstarpējā, jo tas, ko tu teici, tā uzticība vienam otram, tas ir tiešām pats svarīgākais, jo tādos brīžos, ka tu esi tiešām šajās krīzes situācijās, ja sākās kaut kādas apšaudes, ir sprādzieni, ka mēs zinām, kā viņš reaģēs kaut kur, kā es reaģēšu kaut kur, kur vajag vienam varbūt tur kaut kur pastutēt, kur otram. Nu, tas ir pats būtiskākais vispār, lai varētu darīt šo darbu, jo es domāju, ja mums nebūtu izveidojusies tik laba tā komunikācija un tas, ka es varu, es zinu to, kas jebkurā brīdī var uz viņu paļauties, ka viss būs kārtībā. Un mēs viens otru atbalstīsim, un tas tiešām ir, es teiktu, ka pats galvenais, lai tas darbs beigās sanāktu, nu, viss būtu kārtībā. Un šī brīdī, tad jā, tiešām es visu cieņu cepuru nostas par Sergeja sievai un meitām, kuras, nu, zinot to, uz kurien viņš brauc atkal un atkal, jau šoreiz 12. Reizi atkal ir, nu, tā kā piekritušas tam. Es tieši domāju par to, ka tu savā ziņā esi tāda nu, drosminiece un savā ziņā pārgalvīgi tā misijas apziņa ir spēcīgāka, bet tev bija jāatrod vēl kāds tikpat traks labā ziņā, kurš būtu gatavs doties. Jūs jau sākotnēji bijāt ielikt tā kā tandēmā, kā komanda? Mēs bijām aizbraukuši ar Sergeju. Attiecības veidojās. Decembrī mēs bijām Ukrainā. Mēs bijām Mariupolē, arī Austrum-Ukrainā strādājām abi ar Sergeju. Un pēc tam mēs bijām vēlreiz janvārī. Un tad, kad sākās karš, producents meklēja, kurš tad būtu ar mieru ar mani braukt. Un Sergejs bija tieši tikko nolaidies ar ģimeni, atgriezies no atvaļinājuma. Rīgas lidos tā ieslēdz telefonu, un viņš izlasīja šo ziņu, viņš uzreiz uzrakstīja es. Un tā tas arī bija. Tā arī tas vai viss sākās. Bija trakie, labā nozīmē satikās. Paldies TV3 ziņu dienestu komandai par atbalstīt visā. Vēlreiz paldies arī kolēģiem no citiem mēdījiem, kur kopš 24. Februāra ir savas privātās dzīves nolikuši otrajā plānā, lai darītu šo psiholoģiski, emocionāli smago un arī riskanto darbu, dokumentēt un stāstīt jums patiesību. Tu mini, ka tas ir, protams, bīstams darbs, bet tas ir arī
manuprāt, pirmām kārtām psiholoģiski ļoti smags. Kā tu tiec galā ar šīm savām iekšējām krīzēm? Jo es ticu, ka tev tās piemeklē diezgan bieži, jo, kā tu teici, neviens cilvēks, kurš ir ar stabilu, veselu psihi, nemaz nevar noraudzīties uz to, kas tur notiek. Tu noteikti bez... Es melotu, ja es teiktu, ka atgriežoties atpakaļ, es ielecu atpakaļ vecajā dzīvē un turpinu strādāt tā, it kā nekas nebūtu bijis. Protams, tās pirmā nedēļa, divas, tas ir ļoti smagi ar visu bezmiegu, ar karu, murgos un visu pārējo, tāpēc neizbēgami palīdzība ir vajadzīga. Un mans lielais atbalsts un tāds... Tiešām es viņu varu saukt pa savu eņģeli, ir mūsu bruņoto spēku kapelāns Elmārs Pļaviņš, kurš man ir jau kā tiešām var nosaukt pa savu draugu, kurš man daudz ko ir palīdzējis tieši emocionāli tikt tam pāri, jo tā nav lieta, ko tu vari vienkārši padomāt, ka ai, es jau jūtos ok, man tagad viss pārgājis ir, man nevajag nekādu palīdzību, jo tās kādas sekas, kas var iznākt, varbūt ne pēc mēneša, bet pēc gada vai diviem. Nu, karš jebkurā gadījumā atstāja cilvēku nospiedumu uz visu dzīvi. Es domāju, kaut kādas paliek, kas noteikti, ka būs ikvienam no mums. Arī tiem, kas ir šeit, varbūt no Latvijas, ir tajā visā iekšā, no pirmās dienas organizējot mašīnas, vedot palīdzības kravas. Bet tas, ka to nevar, tev ir jāizrunā, tev ir jāatrod tas cilvēks, kurš tev saprot, kuram tu var izstāstīt un kurš tev var arī dot to padomu skaidrs, ka šajā ziņā par karu runājot, par karu žurnālistiku ir jābūt cilvēkam, kurš arī strādājis pats ar karstajos punktos un ar tādu militāro pieredzi, tāpēc jā, Elmārs ir mans tāds lielais atbalsta plecs. Es vispār šķirstot tavu Instagram profilu, skatījos tieši un domāju par to, cik šī dzīve mēdz būt kontrastu pilna un tev ir tie kadri no Ukrainas, kur ir ļoti tādi tumši, sāpīgi un smagi. Un tad, protams, ir tie mirkļi, kas ir iemūžināti šeit Latvijā vēl no vasaras. Atgriežoties pie tā, ko tu nu pat teici, cik tev vispār viegli ir pārslēgties, kad nu pat tu esi redzējusi šausmainas un tu atgriezies un skaidrs, ka šeit Latvijā mēs dzīvojam to savu ierasto dzīvi, un tu jau nevari atbraukt un apstādināt visus un teikt, hei, kas te notiek, kāpēc mēs turpinām iet uz veikaliem, domāt par Ziemassvētku dāvanām, vai kāpēc turpinās šī kņādie, nu pat es redzēju, kā cilvēki dzīvo, cik šausmīgi. Kā tu spēji adaptēties, vai tev ir nepieciešams laiks, un kā notiek tev šī, es teiktu, diezgan lielā kontrasta pārslēgšanas. Tas nav viegli, protams, tas nav viegli. Un tādas viss smagākās ir pirmās divas nedēļas pēc atbraukšanas. Bet nu, nav tā, ka paiet tās divas nedēļas un man viss ir baigi labi, viss forši ir. Ir tā otra blakne, kas ir grūti. Ir grūti man profesionāli, kā žurnālistam, varbūt tas savā ziņā tā ir kaut kāda man neprofesionālitāte kaut kādā jomā, bet man ir grūti veidot sižetus par kaut kādām citām ikdienišķām tēmām, kas man šķiet, ka tā nav problēma. Nu, tad, kad tu esi izgājis kaut kam tādam cauri, tad tas, nu, tev tā vērtība, tā skala pamainās par to, nu, kas vispār ir kas. Un, nu jā, tāds, kad liekas, ka mēs cepjamies par tādām lietām, ja, protams, ir, jā, es saprotu, grūta ziema, mums arī, mums rēķini un viss pārējais, viss ir palicis dārgāks, bet halo, mums nekrīt bumbas, mums nekrīt raķetes, nu, tā kā, nu, saņemamies un beidzam čīkstēt. Man vispār liekas, ka ir vērts laiku pa laikam, skaidrs ir pirmkārt jāsako līdz notikumiem Ukrainā, bet arī tava teksta Instagramā diezgan labi atgriež pie apziņas un izpratnes par to, kas vispār ir vērtība un kas ir svarīgi. Tev ir bijusi reize, kad pēc atgriešanās tu domā, nē, es turp atpakaļ vairs nebraukšu, nevis tāpēc, ka tu negribētu pildīt savu darbu, bet vienkārši tev ir bijis psiholoģiski pārāk smagi. Tā, ka nē, es vairs nebraukšu, nav bijis. Man bija
pēc jūnija brauciena, kad mēs bijām ar Sergeju Harkivā, kur paši arī trāpījām zem apšaudes nopietnes, bija tas, ka es domāju, ka vajag paņemt nedaudz pauzīti. Nu, kādus divus mēnešus nebraukt. Un tad atkal. Nu, tā arī bija. Man vajadzēja to kaut kā, jo tu saproti, ka tev jau pašam zūd kaut kā tā reakcija, tā varbūt pat savā ziņā tā baiļu salūta, ka tu paliec pārdrošs un tas ir bīstami. Tāds, kad reiz nejūtīgs, varbūt. Nu, kad tu nejūti vairs to robežu, cik tālu tu vari iet, ka tev ir vienā brīdī jāpasaka stop, es tālāk vairāk nelienu. Kurš ir bijis tev emocionāli smagākais brīdis? Vai tas, kad jūs nokļuvāt zem šīs apšaudes, vai ir bijis kāds cits mirklis? Nu, noteikti pirmais bija, kad mēs strādājām Buči Irpiņa radiantu, ka tikko pēc atbrīvošanas tas bija tāds pirmais šoks, jo tā bija pirmā reize, ka mēs saskārāmies ar to, ka nu, tev ir jāfilmē līķi. Un tas... Pirmā reize, kad mēs reāli ieraudzījām to, kāda ir šī kara patiesā seja ar savām acīm, nevis no video, ko mēs bijām jau redzējuši citur, un tie masu kapi, un viss tas bija tāds, kas pirmais, tāds, ka tev iedeva, tā saka, pa galvu kārtīgi ar tādu lielu āmuru. Nu, un tagad bija pēdējā reize, kad mēs bijām oktobrī, tajā strādājām Austrumukrainā, un tur, jā, tur arī bija tas, kā mēs cerāk bijām Limanas pilsētā divas dienas pēc tās atbrīvošanas, un nu, tur līdzīgas, ko mēs bijām redzējuši iepriekš, tajā pašā Kievas pievārtē tajās pilsētās, un tas ārprāts, kas tur ir, jā, kad nu, līķu uz ielām mētājas tāpat kā mums atkritumi. Kā tiek pieņemts lēmums par braukšanu? Tu teici, ka tev bija nepieciešami tie divi mēneši. Vai jūs paši pieņemat, vai tas saistās vairāk ar tiem notikumiem, kur mēs tagad zinām, ir atbrīvošana, ir jābrauc? Kāda ir tā, kāds ir tas tavs darba grafiks, brauciena? Tas ir pēc, es pati iniciēju, kad piedāvāju, nu, kad es uzskatu, ka tagad būtu jābrauc, jo tas, protams, ir atkarīgs no tā, kāda situācija ir frontē. Es tā kā dzīvoju līdzi notikumiem Ukrainā katru dienu, arī tad, kad es neesmu tur. Tad vienkārši vērtējot, ka tu skaties, kā tur nu, mainās tā situācija, kur varbūt iespējams šobrīd varētu pamainīties kaut kāda attīstība, uz turien mēs arī tad braucam. Man rokās ir peonija pušķis. Vietējā iedzīvotāja uzdāvināja sakot tas jums no krieviski runājošiem ukraiņiem, kura Krievijai neprasīja viņus atbrīvot. Tu kādā savā ierakstā, manuprāt, ļoti trāpīgi salīdzināji mikrofonu ar ieroci, jo tas ir veids, kā tu cīnies savā ziņā ar karu, nododot informāciju mums par karu. Vai tavuprāt, mums visiem vajadzētu savu balss ieroci pagriezt kādu frekvenci skaļāku? Es domāju, ka pavisam noteikti. Jo ir tā sajūta, ka pie kara cilvēki ir pieraduši, bet pie tā nedrīkst pierast. Es saprotu, ka ir grūti un nevar arī sevi turēt visu laiku tādā nemitīgā stresā un tādā negatīvu ziņu gūzmā, bet tik ilgi, kamēr mēs katrs par to atcerēsimies un runāsim, ne tikai klusi paskatīsimies bildītes vai video pat, padomāsim, vai cik šausmīgi. Tik ilgi mēs, tā kā, mums ir Ukraiņi ļoti jūt to atbalstu, kas ir no jebkā. Es, tā kā, piemēram, es arī šobrīd varu pateikt, nu, jebkura palīdzība, piemēram, nezinu, tu vai es, ko mēs varam izdarīt, ko to ir viena ierakums vec šajos apstākļos, kas šobrīd Ukrainā ir, un cik viņiem būs smaga ziema bez elektrības, bez ūdens, bez apkuras, bez nekā, tas ir svarīgi. Un tāpēc vien mēs, mums ir par to jārunā, mums par to ir jārunā skaļi, lai šis atbalsts nemazinātos, lai cilvēkiem
neliktos, ka, ai, nu, cik jau, nu, mēs jau tur redzēsim, jo tur es noziedoju pirms 10 mēnešiem 5 eiro, man nevajag tagad to visus savas izdarīs, bet tas ir, tā ir tāda lieta, man liekas, ko mēs, nu, katrs varam katru mēnesi kaut ko izdarīt viņu labā, un tas ir arī mūsu labā, un to atcerēties vienmēr. Man patīk, kā teica, tas ir arī mūsu labā, jo tur ir ļoti liela taisnība. Tiem, kur raksta komentārus vēstules par feiku, par pasūtījumu sižetiem un visādu citādu zampu, netērējiet savu laiku, jo man tiešām dziļi vienaldzīgs ir jūsu domas. Citējot vienu gudru cilvēku, nevajag pārdzīvot un tērēt savu enerģiju cilvēkiem, kur ir slimi, saslimuši ar Krievijas propagandu. Es teiktu, ka savā ziņā šie cilvēki ir arī līdzatbildīgi, jo viņi sniedz savu atbalstu agresoru pusē. Kādas emocijas tevī raisa šīs paskastītē krītošās ziņas šie komentāri, un vai tu turpini vēl pēc 10 mēnešiem tās saņemt? Šobrīd ir mazāk, bet tik pa laikam kaut kas atnāk, bet es tiešām ignorēju to. Emocijas man tas raisa, nu, protams, ka neko pozitīvu, bet es piekritīšu tam, ko tu teici, man var arī noteikt, ka pēc tam saņemt vēl visu kaut ko, bet es uzskatu, ka tiešām viss Krievijas sabiedrība, un ne tikai Krievijā dzīvojošie, bet arī šeit Latvijā, un tur nav runa tikai par to, ka tie būtu krievalodīgi, arī, diemžēl, latviešu vidū ir tādi cilvēki, kuri uzskata, ka tas viss sev ir normāli, nu, kur ir pavilkušies šī Krievijas propagandas pavadā. Es tiešām uzskatu, ka viņi ir atbildīgi pie tā, kas notiek, un viņiem ir jāuzņemas tikpat liela atbildība kā Putinam un viņa režīmam par to, kas tiek pastrādāts Ukrainā. Un nav attaisnojums tas, ka mēs neejam ielās, jo mums ir baila. Ukrainas cilvēki, viss spilgtākais, mēs šķiet, ko mēs redzējām, bija Hersonā, ka cilvēki ar plikām rokām, veci cilvēki, sievietes, bērni stāvēja pretī Krievu tankiem, kur viņu karavīri šāva gaisā, bet viņi stāvēja ar kailām rokām. Tie Krievijā dzīvojošie baidās iziet ielās, jo viņus iebāzīs cietumā, nu vai tiešām Putins iebāzīs cietumā visus 40 miljonus. Nu, tas nav attaisnojums, tāpēc es pilnīgi piekrīt tam, ko tu teici, ka viņi ir līdzatbildīgi šie cilvēki, bet tie, kas raksta man, pirmkārt, tur var redzēt, kad ir šīs pašas troļu fermas daļa no viņiem, un otrs, man tiešām ir žēl to cilvēku, jo, ja cilvēks var uzskatīt, ka es esmu safilmējusi sižetu, izmantojot tajā dekorācijas un lēles līķu vietā, nu, viņam nu, nav īsti tas prātiņš, tāds dikt plāns ir, jo nu, mums valstī nemaz nav tāds budžets, lai es varētu uztaisīt tādu Hollywoods filmu, nu, par ko mēs runājam. Tāds trillers kārdīgs. Jā, un vienmēr ir iespēja aizbraukt uz Ukrainu. To es arī citreiz, kad man uzsit par nerviem, tā, ja man kāds var atrakstīs kaut ko, es uzrakstu, ka droši varat atbraukt līdzi. Bet galvenais pārmetums ir par to, ka tas ir, tā ir scenogrāfija, vai tomēr par to, Amerikas kā propagandists, es esmu galvenais Amerikas propagandas rupors un tā tālāk un tā joprojām. Ja mēs runājam, ja mēs nedaudz vēl atgriežamies pie tava pirmā brauciena uz Ukrainu, es ticu, ka tu brauc absolūti nezināmajā. Ar kādām sajūtām tu devies turp un kādu tu atgriezies atpakaļ? Jo es ticu, ka tas varētu būt diezgan liels kontrasts. Grūti pateikt pašai sevi novērtēt. Bet noteikti bija kas tāds, ko tu negaidīji, pat apzinoties to, ka tu pašā dodies. Pirmā reizē tas, jau ko es minēju, tas skats, kas pavērās otru pus robežai Ukrainas pusē, tas bija kaut kas tāds, ko mēs šobrīd varam bijām redzējuši filmās par otro pasaules karu un tām bēgļu gaitām. Un tas, laikam, izmisums, kas bija tajos cilvēkos, tas, protams, ka tev pamainās tās vērtības. Protams, pamainās vērtības un uzskats par vispār par dzīvi kā tādu, jo tam, kas tev ir mugurā, ar kādu automašīnu tu brauc un kādā mājā tu dzīvo, tanī brīdī, ka sākās karš, tam vispār nav nekādas vērtības, jo tev ir vienīgais, ko tu var paņemt, ir tik, cik tu var ielikt mašīnas bagāžniekā vai vienā koferī, un tu esi nekas. Nu, tu esi vienkārši cilvēks,
ar to, kas tev ir. Un tev nekā, nekā vairs nav. Un tas ir tas, kas noteikti, ka tev... Nu, mēs esam pieraduši, mēs, lai arī čīkstam, ka mums Latvijā ir slikti, mēs esam cilvēks pieraduši dzīvot labklājībā. Un tad, kad tu ieraugi kaut ko tādu, tu saproti tiešām, ka tev ir jānovērtē to, cik labi īstenībā mēs šeit dzīvojam. Runājot par cilvēkiem, kur ne tikai uzgriež savu ruporu skaļāku, bet vēl iet un rīkojās, īpaši paldies Kristapam, kurš jau no kara sākuma pameta savu ikdienas dzīvi pie malas un stājās Ukrainas brīvības cīnītāju rindās. Šodien viņš bija mūsu sargs un pavadonis. Jautājums, kāpēc tu to dari, uzdevu pirms 4 mēnešiem. Šodien saņēmu to pašu atbildi. Ja mēs tos mērķus neapstādināsim, šeit nākamie būsim mēs. Pastāst par Kristapu un cik daudz vispār jums ir izdevies sastapt tādus kā Kristaps? Vai ir daudz tādu? Tieši latvieši? Jā. Varbūt ne tikai latvieši, es zinu, ka arī ir... amerikāņi jā, devušies jā. Tur. Mēs strādājuši esam ar to, viņi saucas, viņi ir zem šī internacionālā bataljona, un tur ir puiši no dažādām pasaules valstīm, Latvija, Lietuva, Igaunija, protams. Kur ir vispārstāvētākā valsts? Principā Polija ir daudz, poļi karo Ukrainas labā, un tāpat bija vīri no Gruzijas, no Izraēlas. Tie ir bijušie militāristi, kas ir saistīti ar... Ir dažādi, ir tādi, jā, kas ir bijuši militāristi, kaut kādi, nu, jau... Izglītīgi. Jā. Bet ir, protams, tādi, kas ir absolūti nesaistīti ar militāristiem, kas ir vienkārši izgājuši apmācības un braukuši uz Ukrainu. Un tur ir no pirmās dienas, protams, to, ko viņi arī paši saka, viņi mainās. Ir cilvēki, kas vienkārši to vairs nespēja izturēt emocionāli, esot tur visu laiku. Aizbrauc prom, kāds atbrauc atkal vietā. Cik brīva vispār ir šī migrēšana, kā viņi var pārvietoties, ja es zinu, ka, piemēram, Ukrainas vīrieši nelaiž ārā un tad kaut redzēt, kā... Jā, te redz ir tā atšķirība, ka tas internacionālais bataljons, kur ir atbraukuši karot brīvprātīgi, nu, viņus nevar piespiest ieslodzīt un tagad pateikt, ka tu tikai stāvēs ar to ieroci un Es vienkārši ticu, ka tur ir arī savā ziņā tāds liels haoss, izsakot visiem līdz un dokumenti un tā robežu šķēršošana, tas noteikti nav nemaz tik vienkāršs process. Es domāju, ka noteikti, bet tas, ko es gribēju vēl paturpināt, jā, nu viņiem ir iespēja aizbraukt arī kaut kādas dienas, paņemt brīvas, satikt savus ģimenes, atbraukt uz Latviju vai uz jebkuru citu viņu izcelsmes vietu, kas ir viņu dzimteni. Bet tas, protams, neatiec uz Ukraiņiem, jo, piemēram, mūsu tie draugi, kas ir Donbasā, tur, kur šobrīd ir vissmagāk, nu viņi savus ģimenes nav redzējuši, nu, kopš 24. februāra, tur nav tās iespējas viņiem šādi rotēt. Un nu, jā, protams, ka viss ir arī, viss ir noguruši un ir ļoti, ļoti smagi. Un tu redzi, ka tu reiz braucot, kā tas noskaņojums mainās. Motivācija nu, viņiem nav mazinājusies un tas cieņas spars, bet, protams, ka ir šausmīgs nogurums. Un kā tie komandieri saka, ka ar katru reizi, ir ar vienu, katru mēnesi ir ar vienu grūtāk un grūtāk to cilvēku sagatavot tam, ka viņam tūlīt būs jāiet iekšā kādā pilsētā, kur visticamāk viņš var arī dzīves neiznākt ārā. Un tas ir, jo tas nogurums, nu, tu nevari dzīvot non-stopā tādā stresā un tādas paaugstinātos, nu, es pat nezinu, kādos apstākļos, to nevar pat īsti aprakstīt. Luso laikapstākļi noteikti protams, šobrīd vairs nepalīdz un spēlē tikai pret cilvēksko Mēs arī paši, nu, es vispār nevaru to salīdzināt, bet kaut vai mēs oktobrī, ka bijām, mēs dzīvojām Donbasā uz vietas nedēļu. Un es sapratu, ka, ja tā būtu vēl viena nedēļa, man noteikti kaut kādā brīdī es aiziet nedaudz, tā kā, nu, sāk palikt, vienkārši sāc palikt neadekvāts. Tu uz kaut kādām ikdienišķām situācijām sāc reaģēt sāsināt, jo, nu, nav iespējams visu laiku dzīvot tādos, nu, ka tu nezini, vai pienāks rīts, vai atlidos raķeti, vai neatlidos raķeti, ka tu neesi īsti gulējis, ka tu guli uz koridorā starp nesošajām sienām, jo tā ir vienīgā vieta, kur tev var paveikties, ja nu gadījumā atlido kaut kas. Nu, tad
tie ir tie apstākļi, kas, protams, mums pašiem arī savstarpējās tādās koleģiālās attiecībās ir izaicinājums, jo nu, tu sāc pats jau, tu jūti, ka tu izturies pret to otru cilvēku, turbūt uz viņu kaut kādiem, nezinu, pat tādām varbūt kaut kādām ikdienišķām lietām sāc reaģēt tik asi, nu, sāsināt visu uztvert. Jā, tas ir arī tas izaicinājums, varbūt, par ko es iepriekš nepateicu. Paturpinot, es saprotu, ka šis ir tas mirklis. Trīs naktis nepilni 3 km attālumā no orko pozīcijām domās, vai pienāks rītdien. Naktis, kas vilkās kā mūžība, guļot drēbēs un apavos, klausoties, cenšoties saprast, kāda artilērija palaista un kur tā lidos. Mums tās bija 3 dienas, kas likās kā elle, bet viņi tā dzīvo jau pusgadu. Šī bija reize, kad tu savā profesionālajā darbošanās lauciņā pirmo reizi tik tuvu saskāries ar vārdu nāve. Jā, pavisam noteikti, jo tanī brīdī naktīs tur guļot, kad mēs uzrāvāmies augšā no tā, ka bija vājprātīgs sprādziens, kad logi trīcēja un, man liekas, pat tā piecstāvu māja drebēja. Un tanī brīdī bija tā, kad vienā brīdī tu sāc domāt, ka, nu, laikam šitas ir tā kā, nu, ka šis ir beigas. Tev bija sajūta, ka tu nepārbrauks Jā. Mājās. Kas tajā mirklī notiek tavā galvā? Viss ir kā pātrinātā filmā, kā stāst, vai es pat nemāku izstāstīt. Tā noteikti nav panika. Nu, tāpēc, ka tu saproti, ka tev jau nu, nav izejas citas, nu, šobrīd tu neko nekontrolē. Nu, es nevaru izmainīt neko. Un sajūta briesmīga, protams, briesmīga tā sajūta ir, bet kas notiek manā galvā? Nu, tas bija tas, ko es tur skatījos visu laiku pulksnī, un es domāju, ko tādrāk pienākt rītis, ko tādrāk pienākt rītis, jo bija tā diena, kad mēs braucām pēc tam projām. Tu arī minēji, ka līdz 24. februārim tev nebija tādas reālas izpratnes par to, kas ir profesija, kā ir korespondents, un kā tu minēji iepriekš arī mūsu sarunā, ka tu biji tādā autiņu līmenī šajā ziņā. Ko tev šī pieredze tā reāli pilnīgi ir iemācījusi un ar ko tu iespējams nebija rēķinājusies? Grūti pateikt, ko, kas ir tāds, ar ko es nebiju rēķinājusies. Nu, droši vien jau, ka sāks ar to, ka viss, jo nu, tā, tu, ar ko? Tādā nu, tā kā domu līmenī, tādā, ka tu apmēram sevi skatoties, jo tos visus video, kas ir bijuši no citiem, mēs visi skatījāmies visu to ārprātu, kas notika, kad Krievi iebruka Ukrainas teritorijā. Bet nu, tas tu it kā saproti, jā, ka tur tā varētu būt, bet tu saproti, ka tu esi tur uz vietas, nu, tas ir pavisam savādāk. Un tu nevari salīdzināt emocijas, ko tu redzi, skatoties video, vai tu skati emocijas, ko tu redzi, piedzīvojot pats. Un, lai gan mēs ar Sergeju Strēdzi esam teikuši, ka tā sajūta ir kāda tur strādājot, ka tā nav realitāte, ka tu vienkārši piedalies kaut kādā video spēlē vai skaties šausmīgu filmu, bet tā nav filma. Jā. Tu tieši biji citējusi Sergeju sakot, kad sajūtas, ka mēs skatāmies kā ar filmu. Filmu, kur negribas redzēt. Pilnīgi skaidrs, ka mēs neviens negribējām šo filmu redzēt un arī negaidījām šo filmu redzēt, bet vai šis nav nozadzis tev kaut kādu ticību labajam? Vai šis tev nav padarījis tādu augstāku ciniskāku? Nē, es domāju, ka nē, jo tas pateicoties ir tam, ka pateicoties Ukraiņiem, jo aizbraucot pie viņiem, es abrīnoju tos cilvēkus, es abrīnoju viņu spēku un neskatoties uz visu to vājprātu, kuram viņi iet cauri, tā šausmīgā tā labestība, mīlestība, atvērtība, tas, ka ja viņam nebūs pašam nekāds, viņš to atnāks pie viņu ciemos, viņš tev uzklās tādu galdu, kā es nezinu, būs kaut ko atradis un tad tu saproti, ka nu, it kā jā, varbūt no vienas puses tu notrulinies, tu paliec tāds it kā varbūt tās, nu, es nezinu, imūnāks pret kaut kādām tādām šausmu lietām, bet tas, ko es iemācījusies gan, ka lai cik
briesmīgi nebūtu, lai kāda būtu tā situācija, tas galvenais ir tas, kas cilvēkam nezaudē to cilvēcību, jo nu, tas ir viss pamatā. Cik atvērti viņi vispār ir presei un cik gatavi viņi ir dalīties? Ļoti, ļoti. Tas bija arī tāds īstenībā liels pārsteigums, jo... Jo tas ir tomēr runāt par tādu dziļu sāpīgo un arī tev būt tajā pozīcijā, kur tev ir jāuzdod pietiekam neērti, es domāju, brīžiem jautājumu. Un liekas tādreiz stulbi. Nu, liekas tādi, ka ko es prasīšu, es pati redzu visu, kas notiek. Nu, tā bet kā... tev ir jāprasa, lai tu varētu šo sižetu nodot tālāk. Bet viņi ir ļoti atbildot jautājumu par to, cik viņi ir atvērti. Viņi ir ārkārtīgi atvērti. Viņi ir tā, ka paši cilvēki tu var neiet kādam klāt, viņš nāks un viņam tas izmisuma līmenis ir tik milzīgs, ka viņi paši grib izkliekt, parādīt, lai viņš var vest tevi savā mājā iekšā, rādīt, reku, man tur to, izdarīja vienreiz. Es biju, man liekas, ar tāds spilgts piemērs, ka viens vīrietis, kurš bija spīdzināts, šausmīgi smagi piekauts, gan arī pats, nu, knapi, laimīgā kārtā viņš vispār izdzīvoja pēc tā, ko viņam šie okupanti darīja. Viņš vienkārši ieraudzīja, ka mēs ejam ar to mikrofonu kameru, ar savām preses bruņuvestēm. Viņš uz ielas vienkārši pienāca klāt, viņš sāk rādīt, vilkt nost bikses par to, kā viņš ir atspārdīts ar kājām un visu to vājprāt stāstīt, ko viņam ir izdarījuši. Tāpēc, ka viņiem, nu, viņi saprot to, ka, nu, ja viņi grib to kaut kā nodot tālāk pasaulē, viņiem tas ir, par to ir jārunā. Un kas ir īpaši... ļoti pozitīvas emocijas ir tad, kad viņi jautā, no kurienes jūs esat, mēs sakam, no Latvijas. Un tādī brīdī jā, es vienmēr jūtos lepna, ka es esmu no Latvijas, jo viņi vienmēr saka paldies, visi zina par to, ko mēs darām un ļoti novērtē to. Šis man aizkustē. Okupācijā dzimis mazuls. Margarits tētis viņu tā arī neieraudzīja. Gāja bojā, uzbraucot uz Krievijas okupantu izliktajām mīnām. Saistībā ar karu bieži tiek runāts par mirušo skaitu gandrīz nevis no tādas privātas traģēdijas, bet kā par statistiku, jo tas jau ir milzīgs cipars. Vai tu esi iemācījusies sadzīvot ar to, ka nāve ir tik klātesoša tavā darba ikdienā? Nu, droši vien, ka jā. Kaut gan no otras puses tu nekad tam nevar būt pietiekami sagatavots, bet es apzinos, ka var būt visādi. Un tāpat laikā tu redzot kaut vai šo stāstu, kas bija emocionāli ļoti smagi tur pie tās mazās meitenītes būt. Tu novērtoji to, cik tai dzīvība ir tā vērtība, nu, tāda, ko mēs patiesību sakot pat nespējam aptvert. Kā ir ar tavu ukraiņu valodu? Šobrīd es saprotu visu. Tā ir uzlabojusies. Nē, nē, man iepriekš ukraiņu valoda tā kā vispār nebija necik nulle. Nestoties to, ka tu biji arī vairāk kārt bijusi Ukrainā un ziņojusi par notikumiem. Kaut ir atsevišķas vārdas, protams, ko tu iemācies. Tāpēc, kad es uzskatu, ka ir kaut kāda tā valoda, ja tu brauc uz to valsti, tas vienkārši, lai izrādītu to cieņu un pieklāju par tiem cilvēkiem, tu kaut kādas frāzes ir jāiemācis. Jā. Bet šobrīd jau tā kā es saku, mēs gandrīz pusgadu no šī gada esam nodzīvojuši Ukrainā. Tad saprast, es saprotu, es teikšu, 95% no ukraiņu valodas, un tad mēs arī paši jau varam runāt. Nu, kaut ko varam, teikumus, ko, cik mēs varam, mēs runājam puskrievisku, pusukrainisku, jo viņi krievisku vairs nevēlas runāt. Mums ir es kā tieši, arī prasīt, vai negribas. Ir kaut kāda tā nepatika iestājusies tīri pret valodu. Jā, viņiem ir tas, ka... Kas ir īstenībā arī, protams, ka saprotams, ka ņemot vērā visu to ārprātu, ko viņiem nodara šī nācija, viņi nelabprāt tiešām runā. Viņi to, ko es pamanīju, pat Austrum Ukrainā, kas ir pierobežas pilsētas reģioni pie Krievijas, kas, piemēram, tieksim, 19. Gadā vēl bija, nu, es teiktu, nu, diezgan daudz tur prokrieviski noskaņotu cilvēku bija, tad šobrīd tā situācija ir, nu, kardināli mainījusies tā, ka, nu, viņš nemāk varbūt pats to ukraiņu valodu līdz galam, bet viņš runās tādā pašā līmenī kā mēs, nu. Es gribēju nolasīt vienu citātu, kas mani aizķēra visdziļāk. Es pat apraudājos, nezinu, kāpēc, bet
Ar Olgu Stanti iepazināmies aprīļa sākumā, dienu pēc Krievijas okupācijas spēku padzīšanas no Borodjankas. No tās reizes, braucot strādāt uz Ukrainu, apciemojam viņu arī šoreiz. Aizvedām mazu cienestu no Latvijas. Olga Stanti, kā vienmēr, turēja man cieši apskaut un no prieka raudāja, teica paldies, ka nepamatam Ukraiņus vienus. Kopš pilsētas atbrīvošanas ir pagājuši gandrīz 7 mēneši, bet okupanti izpostītās pilsētas atjaunošanai būs nepieciešams vēl ļoti ilgs laiks. Olga Stantas mājai ir ielikt logi, bet jumts ir sabombardēts. Lietas laikā ūdens līst dzīvokļos, sienas brūk, skaidrs, ka apkurs šajā ziemā nebūs. Bet viņu saka, nekas. Pacietīsim, pārdzīvosim, galvenais, ka krievi padzīti. Šo lasot, es nezinu, katru reizi man asars sariešu acīs, un vienīgais, par ko es spēju domāt, ir Olga Stante. Man šķiet, Olga Stante varētu kļūt par tādu, kā Ukrainas simbolu ar to savu ļoti lielo sirdi atvērtību un ar tādu spēju pārdzīvot visu. Jā, jo tā sieviete tiešām ir... Mēs vienmēr braucot uz Ukrainu, iebraucam pie viņus, un es zinu, ka mēs iebrauksim arī tagad. Pasveicināt augstā! jo viņa tiešām, es to cilvēku tiešām abrīnoju, jo es pat nevaru izstāstīt to māju, to viņas dzīvokli, to kāpiņu telpu, kāda viņa izskatās pēc tā, kas tur notik un ko viņa pati ir piedzīvojusi. Tur apakšā ir arī milzīgs stāsts par, nu, to ārprātu, ko viņa piedzīvoja savos 60 plus gados pēc tam, ka tur bija vairākas mēnešas, bija Krievijas karaspēks. Bet neskatoties uz to, jā, viņa vienmēr es atbraucu un viņa mani tur un nelaižo mīļo un viss. Un mums ir tagad, es jau esam telefona numurs, un mēs sazvanāmies šad tad. Un jā, Olga Stantai nav bijusi doma braukt uz Latviju, visu labprāt uzņemt Olga Stantai. Nē, viņa pateica, ka nekad nekur viņa nepametīs. Nu, tas ir tas, ko viņa lielākā daļa, kas ir šajās pilsētās, lai arī kādi tur tie apstākļi ir, viņa saka, ka nu, viņiem nav kur braukt. Nu, tās ir viņa mājas, viņa nepametīs tās savas mājas. Kas tev no 9 mēnešu laikā redzētā ir aizkustinājis, aizķēris, varbūt visvairāk? Es jau teicu, veci cilvēki un mazi bērni, laikam tagad pēdējo reizi, kad mēs bijām, braucām uz Limanas pilsētu, un tur bija mazs puisīts, 4 gadu vecs, vārdā Ilarjons, kurš, jā, mēs piebraucām, viņi skrēja pretī, jo mēs vienmēr kā braucam, mēs zinām, jo tur kaut kur, varbūt pa ceļam, varbūt kaut kur bērni, tad tur kaut kādas šokolādes vai kaut ko mēs līdzi paņemam, lai viņiem var iedot. Viņš skrēja pretī tām šokolādēm, un viņš sāka skaidīt lūkšanu, ko viņi, dzīvojot pagrabā, bija 5 mēnešus skaitījuši katru dienu. Un tādienī brīdī es sāku raudāt, es nevarēju noturēties vairāk. Tad, kad tas mazais puika, jā, viņš stāstīja par to, kā viņi ir skaitījuši tās lūkšanas katru dienu, 5 mēnešus, sēžot pagrabā bez nekā, bez mazgāšanās, bez pietiekam daudzum ēdienu, nu, pusbadā dzīvojot tādos apstākļos. Ja neskaita, tas ir tikai viens tāds stāsts, tādu ir ļoti daudz. Ja neskaita 3 zvaigžņu ordeni, tu esi arī saņēmusi Ukrainas vēstniecības pateicību un žurnālistikas izcilības balvu. Vai šīs ir tās lietas, kas tevi spēcina un dod to mājās atbalstu, lai dotos atpakaļ? Protams. Lai piekdienu 12. reizi dotos. Protams, tur. Tas ir, nu, man šis novērtējums nozīmē tiešām ļoti daudz. Man, tāpat kā man nozīmē ļoti daudz visi cilvēki, kas raksta sociālajos tīklos šos labos vārdus, jo tād, ka mēs braucam prom, man paskatīt vienkārši birsti pilnu ar spēcinājumu vārdiem un atbalstu vārdiem, un tas tiešām ir ārkārtīgi svarīgi. Tāpat kā šie apbalvojumi, pateicības, es teiktu, ka tas uzliek tādu vēl lielāku atbildību. Tas uzliek vēl lielāku atbildību tiešām turpināt darīt vēl labāk un
tiešām turpināt darīt līdz uzvarai un arī pēc tās stāstot par to, ka es ļoti ceru, ka brīdis pienāks, mēs varēsim runāt par to, kā Ukraina atkopjas no kara. Redzēt un izjust kāru lidmašīnas raķetes virs galvas un nepārtraukts artilērijas dārdus ir baisi. Briesmīgāk ir redzēt postu pēc aviotriecieniem, un vēl briesmīgāk ir sajūta, kad bērns tev apķers apkārt drebu un histērijā raudot prasa, vai brālītis tur kruvišos ir dzīves. Mēs visi nenoliedzam gaidām kara beigas, un tu tikko pieminēji, ka tu arī labprāt ziņot par to, kā Ukraina atgūstas no kara. Bet man šķiet, šeit mēs nerunājam tikai par tādu uzvaru kā vienas dienas notikumu. Būs tik daudz, kā jau filmā minēts, salaustu dzīvi un kā atkopties, atgūties no tām traumām. Tu esi par to domājusi, cik citāda būs tā sabiedrība, cik citāda būs Ukraiņa pat tad, kad tas Ukrainas karoks plīvos mastā un mēs visi varēsim it kā šķietam priecāties. Es domāju, ka tas ir tas, ko Krievi ir izdarījuši šobrīd ar Ukrainas tautu. Vienlaikus ir ārkārtīgi saliedējusi, ir šī vienotība, bet es domāju, ka tad, kad karš beigsies, šīs psiholoģiskās sekas un viss šis, kas viņiem ir nodarīts, tas, es domāju, ka tas vilksies vēl no paaudzes paaudzē, jo ja mēs atceramies kaut vai savus vecmāmiņus un vismaz es savējos pilkti līdz pat pēdējai savai mūža dienai, viņai bija 14 gadi, kad šeit bija padomi karaspēks un lai vai cik šķiet man vienkārši tas liekas prātam neaptveram tas, ka es redzot tur, kas notiek. Es atceros to, ko mana omīte stāstīja, jo viņas priekšā tiešām arī viņa pati ir piedzīvojusi ārprāt lietas savos pusaudžu gados. Un tās vilkās viņai līdz snaits kaut kādā veidā pret to visu režīmu, kas ir bijis, pret savā ziņā, protams, arī Krieviju, kas ir tās pēctecis. Tāpēc es domāju, ka mēs šeit arī varam sagaidīt tieši to pašu, jo tāpat tās kā mūsu vectēvi, vecmāmas bija salausts, šeit šodien notiek tieši tas pats. Posts un iznīcība, to var redzēt pilsētās, kurās pabijusi Krievu pasauli. Kutu zivu, ka bija okupēts 42 dienas, nopostīts pilnīgi viss, cilvēki jau vairāk nekā 3 mēnešus dzīvo pagrabos. Māju vairs nav un raķetes virs galvām lido nepārtraukt. Pagrabos, kur ir nenormāls mitrums, nav gaisa, tomēr uz galda stāv jasmīnu vāze un pie sienas Ukrainas karogs. Manuprāt, šis ir par to savā ziņā nesalaužamo Ukraiņu garu, tā jasmīnu vāze un tas Ukrainas karogs. Ko tev ir iemācījuši Ukraiņu? Tas vēl, ko es teicu, ka pirmkārt jau tas, ka viņi nekad nečīkst. Un tas ir arī laikam tas, ko es sev gribu paņemt, ka tiešām, lai vai kāda būtu situācija tev apkārt, kad ir jāmēģina un jācenšas, un vienmēr var atrast kaut ko pozitīvu. Un tas noteikti, ka vēl vairāk to pašu cīņas spār, jo es viņus tiešām, it kā man likās, ka es esmu stiprs cilvēks, bet skatoties uz viņiem, es tiešām abrīnoju un tādu spēku un mīlestību pret savu tautu, savu zemi, pret saviem līdzcilvēkiem. Tas ir, man liekas, tas, kas mums katram būtu priekš sevis jāpaņem kā paraugs. 24. Decembris, ko mēs visi nepacietīgi gaidām, jo tas ir mums tik mīļais Ziemassvētku vakars, bet tas iezīmēs 10 kara mēnešus, 10 garu smokpilns kara mēnešus. Ko varbūt mēs varētu šodien vēl vairāk darīt, lai dotu Ukraiņiem to sajūtu, ka mēs neesam aizmirsuši, ka mēs esam klātesoši, ka mēs atceramies un ka mēs esam gatavi palīdzēt. Kas tavuprāt ir tas vērtīgākais? Latvija jau ir izdarījusi ļoti daudz, un es tiešām arī esmu lepni par mūsu cilvēkiem. Jo, manuprāt, šis karš arī parādīja to, ka mēs arī esam tāda
ļoti liela, it kā maza, bet liela tauta, sirdīs liela tauta. Bet tas, ko mēs varam darīt, noteikti neapstāties ar ziedojumiem, jo šobrīd tas, kas tas primārais ir, varbūt gatavojoties tam 24. Ziemassvētku vakaram, klājot šos lielos galdus un gādājot dāvanas, padomāt par to, ka nu, viņiem nebūs tādu svētku, viņiem nebūs tādu galdu, viņiem nebūs tādas lietas, varbūt, kas mums visiem pašsaprotams liekas par tā patrunāt par gaismu vai siltumu mājās, tāpēc augstantē nebūs jums. Vai ne? Tāpēc varbūt pērkot dāvanas, nopirkt kādu griķu paku, putrājumus vai jebko, kas ir ēdiens un aizsūtīt to vienu paciņu arī atrast iespēju kā noziedot, kā, jo mēs varam izdarīt īstenībā, nu, it kā varbūt tas liekas pašam mums, ko tad mēs varam izdarīt vēl, jo tur karš un tas viss maksā tik dārgi, lai atkoptos vai ko, bet katrs tas mūsu, tas, ko mēs varam iedot, kaut vai šī pati griķu vai makaronu paka, tas kādai ģimenei var nozīmēt ļoti daudz. Un šie ziedojumi un tas atbalsts būs nepieciešams šo ziemu ļoti, ļoti. Un tāpēc tas mans varbūt aicinājums arī šobrīd pati gatavojoties braukt, es gatavoju šīs paciņas tādas, lai es varu arī aizvest cilvēkiem nu, un iedot pati rokās, jo es zinu vienkārši, kā tas ir, ka viņiem tur tiešām nav nekā. Taisnība, mums dažkārt šķiet, ka tā mana viena griķu paciņa jau nav nekas nozīmīgs, bet ja nepilni 2 miljoni katrs nopērk vienu griķu paciņu, tad beigās tie ir ļoti daudz pēduši cilvēki. Tu kādā intervijā dalījies, ka tava mīļākā filma ir Pianists. Es sākoties karam arī kaut kā uz šīm emocijām biju vēlreiz noskatījušies šo filmu, un ja līdz tam jau bija grūti skatīties šo filmu bez asarām acīs, tad šobrīd tā sajūta par filmu man šķiet ir krietni mainījusies un pieaugusi. Un arī tu minēji, ka viena no tavām mīļākajām grāmatām ir Remarka 3 draugi, kas it kā ir par draudzību, bet tomēr tur ir arī par to, kā trīs draugi ir bijuši cīnījušies plecu pie pleca vienā frontes līnijā. Vai šī kara tēma tev ir kaut kādā ziņā tuva? Acīm redzot. Jo es tā nobrīnījos filmu Pianists, grāmata, trīs draugi, kara korespondente. Ja man varbūt arī tas ir savā ziņā sasaucis ar to, ka man vienmēr ir biju interesējusi vēsturi. Un tas varbūt arī, nu jā, noteikti. Tāpēc arī tādas filmas skatos kaut kādas, kas ir lasu arī literatūru, kas ir saistīta ar to par un ap. Bet vai tas šarī brīdī sasaucās ar to, kāpēc es braucu uz Ukrainu, es nezinu. Pirms 5 gadiem tu teici, mums vairāk šajā darbā patīk tas, ka var satikt ļoti daudz interesantu cilvēku, no kuriem var iegūt kaut ko arī sev. Kā tev profesija tev ir mainījusi? Vispār, ja mēs kopumā runājam, ja mēs nerunājam tikai par pēdējiem 9 mēnešiem, kas nenoliecam tev ir mainījuši, bet profesija, kurā tu esi 10 gadus? Es noteikti atbraucu, es pats esmu no Liepājas, sāksim ar to. Es atbraucu studēt uz Rīgu, man parāt, es biju ārkārtīgi kautrīga meitene. Man bija ļoti, ļoti, es atceros, sagādājis šausmīgi diskomfortu uzstāties vispār auditorijas priekšā, ja bija kādi darbi jāprezentē augstskolā. Tā noteikti ir tāda drosme. Es teiktu arī, nu, man noteikti ir mainījies, pirms arī raksturs, ka es vairāk, es vienmēr esmu bijusi taisnīguma tāda cīnītāja patiesības, bet tagad tas ir tā, nu, vēl izteiktāk kļuvis. Un jā, nu, tāda drosme, vēl vairāk tāda mērtiecība, vēlme izdarīt kaut ko, es ar to savu, tas būtība šim visam, manuprāt, kas ir apakšā, ka, ja es ar savu darbu varu izdarīt kaut ko labu, kas iedod un atstāja varbūt kaut ko maina, mūsu sabiedrībā, citā sabiedrībā, vai vienalga, ja ne pat varbūt ne globāla sabiedrībā, varbūt pat kādā ģimenē, tad tas jau ir, tas mērķis ir sasniegts. Flautijas salons, tava mieru osta pašā Rīgas centrā.
Izmēģini floatingu, iespēju pabūt nekurienē, mierā un klusumā, bezsvara stāvoklī. Izbaudi sarkanās gaismas terapiju un 4D masāžas krēslu. Pilnai ķermeņa masāžai tikai 20 minūtēs. Unikāli Itālijā ražots solārija ar sarkanās gaismas paneļiem un hialuronskābes spreju. Salonā pieejams arī dāvankartes un ķermeņa kopšanas produkti. Veic rezervāciju jau šodien. Es saprotu par taviem tuvākajiem plāniem, kas ir piektdiena, kurai tu noteikti cītīgi gatavojies. Kā vispār notiek tev gatavošanās šiem braucieniem? Es saprotu, ka tu teici, ka ir kaut kādas paciņas, kuras tu vēlies paņemt līdzi. Jā, nu mēs pēdējā laikā, kad mēs braucam visus pēdējos braucienus, mēs vedām arī humanās palīdzības kravu, nu, cik mēs varam. Mēs vienreiz vedām pat arī busiņu, bet parasti piekrāmējam pilnu mašīnu ar karavīriem, dažādām nu, lietām, kas ir taktiskais apģērbs, kaut kādas lukturas, cimdus, zeķes, tagad termoveļas. Tādas lietas, tas ir tas, ko man arī mēs ar Elmāru Pļaviņu kapelānu kopā tad savācam kaut kādu to, cik mēs varam aizvest savā mašīnā. Šoreiz noteikti, kas ir lieta, ko es meklēju šobrīd, ģenerators pašiem sev, jo elektrības tur nav, mums kameras jālādē un tam līdzīgi tādas nu, praktiskās lietas, kas ir vajadzīgas pašu izdzīvošanai, dažādas lietas, kur nomedžēt, tagad meklēju, kur dzīvot. Kur būtu vismaz puslīdz normālāk tie apstākļi, jo mēs braucam uz piefrontes pilsētām, kur nu, jā, tur tā situācija ir sarežģīta, tāpēc ir tādas ziema un ir no tādas praktiskās puses pašiem smagāk puses strādāt nu, tādu sadzīves apstākļu dēļ. Nu, protams, sarunāt, kurš mūs sagaidīs, kurš aizvedīs, kaut kur parādīs. Loģistika. Jā, tādas lietas, bet jā. Un ja mēs runājam par tādiem tālajošiem taviem profesionāliem mērķiem, ambīcijām, man jau šķiet, ka pēc trīs zvaigžņu ordeņa vairs neko daudz pārspēt nav iespējams. Man grūti pateikt ir. Es nevaru pat, man nav šobrīd tādu plānu. Kur es sev redzu pēc gada vai pēc diviem vai pēc pieciem iespējams turpat, kur es šobrīd esmu visticamāk, ka tā būs. Bet jā, nu, nē, es jāpabeidz doktorantūru. Tas ir tas pirmais uzdevums, jā. Paldies tev milzīgs, ka tu atnāci, ka tu atradi laiku, lai mums visiem kārtējo reizi atgādināt to, cik svarīgi ir turēt rokas pulsu un sekot līdz notikumiem Ukrainā, jo man šķiet ne tikai tās mūsu iespējams iepriekš sagatavotās paciņas ir ļoti noderīgas, bet arī tas mūsu emocionālais atbalsts, ko es ticu, ka Ukraiņi arī jūt. Milzīgs tev paldies par tavu drosmi. Es noņemu cepuri tavā priekšā, ja man būtu, es to noņemtu, jo būtu par karu korespondentu, man šķiet, ir pilnīgi cita vispār žurnālistikas pakāpe, jo šeit mēs runājam, kā mēs teicām, par riskēšanu ar savu dzīvību, kas nekad vairs nav tikai profesionāls dabas lēmums. Paldies tev, ka tu jau 12. Es uzsvēršu reizi dosies uz Ukrainu, un es ticu, ka katra reize iespējams ir gandrīz emocionāli vēl smagāk kā iepriekšējā, jo tavu sasaist ar šo notikumu un tie cilvēki, ko tu esi iepazinusi un Olga stāvi, noteikti šo ciemošanos padara vēl grūtāku. Mēs sakosim līdz tavu sociālajos tīklos un paldies vienkārši par to darbu, ko tu dari, mūs apgaismojot un ļaujot paskatīties uz to, kas patiesībā notiek un ļaujot atcerēties, kas tad ir tās patiesās vērtības un skaidrs, ka mēs visi priecāsimies par iespēju sanākt kopā Ziemassvētku vakarā, bet aizdomāsimies arī par tiem, kuri šobrīd ir daudz krietni grūtākos apstākļos. Paldies tev par uzaicinājumu un par tik sirsnīgo tikšanos. Paldies tev liels. Es gribēju no kaut kā ļoti simboliski, man šķiet sanāca no kanāla atbalstītāja Tirzniecības centra Spīts tev šie ļoti latviskās krāsas ziedi. Sirsnīgs paldies. Jā, paldies, ka tu dodies un es tas labais piemērs no mūsu puses pārstāvis Ukrainā. No Tirzniecības centra Spīts tev arī šādas sievišķīgas dāvanas, ko tu varēsi varbūt izbaudīt pēc atbraukšanas.
Un tā kā tu tomēr strādā augstas spriedzes apstākļos, tad es ticu, ka magnīs tev arī būs noderīgs gan saldākam miegam, super, gan stresa apstākļiem, kur tavā darbā absolūti netrūkst. Un tad varbūt pēc atgriešanās tu arī varēsi aizdoties salons flautītā dāvinu šādu ūdens relaksāciju. Super. Paldies. Kā... Drīkst apskaut tevi? Jā, nevis drīkst, bet vajag.